gatavošanās konkursam bija īstenībā diezgan smaga, jo, protams, mums visiem vajadzēja rādīties bikīni, tāpēc es pati, kā es gatavojos, es ievēroju diētu. Nekādu konkrētu, vienkārši ēdu veselīgi gauzi pārsliņas no rītiem un salātu lapiņas un dārznīšas un visu kaut ko tādu. Jo šeit ir ļoti smags darbs, ļoti daudz, kas jāiegulda sevi, lai sevi attīstītu, lai parādītu cilvēkiem to, ka manī ir iekšā spēks, manī iekšā ir grācija un es spēju būt misters ogre. Lai sasniegtu savu mērķi, es ne tikai piedalos mis un misters pasākumā, bet arī ārpus tā visa konteksta ir liela, liela aizskato. Šobrīd esam pie Druvo Haritonovā. Yes, aiziet! Es tikai tu filmē, mums sanāk ļoti labas bildes, ļoti labi. I am, I'm too fabulous, I'm so fierce that it's in nuts. I live to be my dolphin. Dress me, I'm your mannequin. J'adore Vivienne habiller moi. Gucci, Fendi et Prada. Valentino, Armani, Tour. Merde, I love them, Jimmy Choo. Fashion, put it on the me. Don't you wanna see these clothes on me? Fashion, put it on the me. I am anyone you want me to be. Fashion, put it on the me. Don't you wanna see these clothes on me? Tiekot iekšā mis un misters ogra pasākumā, un tas ir, varētu teikt, konkurs, ļoti prestižs un grandiozs konkurs. Redzot, strādājot kopā ar pilnīgi svešiem cilvēkiem, kuri jau tagad ir tapuši par maniem draugiem, un tas atbalsts, kas nāk no katra cilvēka, kad tev palīdz pārvarēt bailes no skatuves, no runas mākslas, no tā, kas notiek visapkārt. Tas ir ļoti liels pluss, jo iekšēji tu no tā pilnveidojies, iekšēji tu no tā audz, un cilvēks no malas nāk klāt un ar tevi saka, klausies, grunta, tu neesi vairāk tāds kā kādreiz. Un tu tā kā nedaudz sāc satraukt, es domāju, vai tu tiešām esi uz slikto pusi, vai kaut kā sāc uzdot jautājumu. Saka, nē, tu esi kļūst izskatīgāks, mīļāks, jautrāks, patiesāks uz dzīvi, uz dzīves skatījumiem, uz patiesām vērtībām, kas ir svarīgi ne tikai tev, bet arī iejūtība pret citiem cilvēkiem. Kas ir mūsdienās tiešām ļoti svarīgi, un tas ir tas, uz ko es eju un uz ko es strādāju pats ar sevi, lai izprast cits cilvēks, lai izprast pats sevi. Piedaloties šajā konkursā esmu noteikti smiegūs pirmkārt jau jaunas draugas, tāpēc, ka mēs visi esam ļoti jauki, jautri jaunieši, kas kopā dara dažādas lietas, iet city fitnessu, iet uz dažādām fotosesijām, kā arī dejo kopā un iemācās daudz lietas. Arī šis ir kā treniņš pašlaik tieši konkursa finālam. Un, ja godīgi, tad tieši šajās fotosesijās es esmu iemācījusies pozēt kameras priekšā. Un tas man bija jaunums. Es iemācījos dažādas rakursus, kuros es izskatos vislabāk. Un manuprāt, tā ir ļoti vērtīga pieredze jebkuram jaunietim, un jebkuram jaunietim vajadzētu iegūt šādu veidu pieredzi. Tāpēc noteikti piedalīties nākamajā Miss un Misters Ogre 2012. Šeit es dejoju, šeit es esmu aktieris, un šeit es pavadu arī savu lielāko laiku daļu. Dejojam, dziedot un darot visādas glamūrīgas lietas, kas saistīts ir ar kabarē. Šobrīd mēs esam šeit tāpēc, lai parādītu vietu, kur es strādāju un kur es dabūju izaugsmu tieši sakarā priekš Miss un Misters Ogres pasākumu. Šī ir mana darba vieta, tā es strādāju jau gadu, tā kā arī konkursu ar darbu man nācās apvienot. Es varētu pateikt ļoti lielu paldies īstenībā saviem darba kolēģiem, kas man atbalstīja,
un samainījās, kad vajadzēja darbu un konkursu es apvienoju diezgan īstenībā viegli, bet man bija trešā lieta, kas man vēl bija skola, līdz ar to strādāju, mācījos un piedalījos konkursā visus trīs mēnešus. Salīdzinoši ar to, kāds es biju pašā sākumā un kāds es esmu tagad, pateicoties tas ir viss Miss & Misters ogra pasākumam, jūtam izaugsmi manī pašā. Es jūtos daudz, daudz brīvāks, daudz, daudz atraisītāks, ko visu, ko es daru. Vairāk neuztrauc kameras lietas, vispār nemaz. Šis konkurss man deva ļoti daudz. Es daudz ko iemācījos un saistībā ar nākotnes plāniem noteikti es vēlētos piedalīties vēl līdzīgos pasākumos, jo, manuprāt, tie ļoti daudz ko dod, teiksim, tīri personības veidošanai. Un jau visa tā pieredze vien, tas jau ir daudz vairāk nekā tā varbūt tā pati uzvara. Un es noteikti ieteiktu visiem, kam ir iespēja piedalīties tādos konkursos, jo, nu jā, jāpilnveidojās, jāaug, un tas ir forši viena. Uz fināla uzdoto jautājumu, kuru cilvēkus intervētu, man būtu tāda iespēja, es īstenībā atbildēju ļoti slikti, manuprāt. Kas būtu pirmais jautājums, ko tu prasīti? Pirmais jautājums. Tāpēc, ka tajā brīdī jūs skatos vienkārši, tu nezinu, tu, nu, tev vienkārši nestrādā domas tajā brīdī. Varbūt kādu dziesmu tu kopā gribētu nodziedāt, vai ne? Es īsti neprotu dziedāt, tāpēc varbūt, ka nedomāju. Es tik ļoti apjuku un īstībā man ir kauts par to pašai. Ja būdama žurnālistikas studenta, tomēr man vajadzētu atbildēt labākus jautājumiem, ziniet. Īstumā man pietrūks no konkursa viss tas, kas tā ģimenes atmosfēra, tas, kad mēs visi nācām kopā, veidojām šoviņus, runājāmies, tusējāmies, vienkārši dzīvojām katrs savu dzīvi un pats skaistākais, kas vien var būt, kas man patika, ka neviens neko netēloja. Šau gaitā, šau laikā mēs bijām paties, tādi, kādi mēs esam. Varbūt pirmā diena, pirmā stunda bija tāda, kad cilvēki viens uz otru skatījās un varbūt domāja kaut ko savā galvā un kas notiek apkārt un kāpēc. Bet visā kopumā tā ģimenes sajūta patika un tas ir vēl jūtams arī šodien. Mēs atrodamies prestižā, kas mēs esam? Misteri Ogre. Jā. Yeah. Ko mēs te darām? Mums tulītās pēc cik minūtēm? Pēc 4 minūtēm mums sākās šoviņš un būs deja. I'm sexy and I know it. Yeah. Es esmu ļoti, ļoti satrauksies, tāpēc, ka mums pēc 5 minūtēm ir jāiet jau ārā. Un Mārniņš arī satrauksies, vai ne? Tas ir mans partneris Mārniņš. Es nevaru vairs parunāt, tāpēc, ka šeit... Ok, tas ir esi. Mums šeit ir ļoti jautri, jā. Mēs gaidām īstenībā iznācīt nenormāli. Mums baigi forši. I'm sexy, I know it. Tagad bikīni iznācījums būs. Mēs veidam bikīni iznācījums tagad. And ever since they said it, it's been hard. But never mind the night you had to cry. 'Cause you had never let it go inside. You worked real hard. Vita Miss Ogre 2011. Šajā vakarā ir Jukta Jelenjanova. I believe.
esam priecīgi. Nesatiks vairāk. Tas, kas iegūt titulu vicemiss, nozīmē tikai to, ka man ir jātiecās uz augšu. Es domāju, ka noteikti pretendēšu kādu starptautisku konkursu. Tu jau redzēsi, kā man veikties. Tie ir mani tālākie nākotnes mērķi, jā. Tāpēc, dargie skatītāji, skatamies! Cienītās dāmas un godātie kungi! Un tā cienītās dāmas un godātie kungi! Cienītās dāmas un godātie kungi! Ai, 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 mīļie cilvēci, mīļie skatītāji, mīļie jāda, dārgie klausītāji! Es nesapratu ne vārdu, ko tu man tikko pateici. Nezinu, blā, blā, blā. Es nevaru parunāt par sevi. Tik daudz bildes man visas patīk. Tā, tu mēs laiku filmē? Ak, mans dievs. Man nepatīk runāt, kameras priekšās arī satraucos. Man patīk, ka man intervē. Jo man ir patiekties. Nē? Nē? Man vārdu nedrīkst pirmā. Šausmas. Nē, neteiksim tev paldies. Un paldies visiem skatītājiem. Aizvien mūtu.